это. Nospiežam. Un kas notiek? Un mūsu spriegums nokrīt. Nokrīt jau šeit. Atlaižam, parādās. Nospiežam pogu. Spriegums pazūd. Atlaižam pogu, spriegums atkal parādās. Nu, tātad. Oscilogrāfs mums ir pievienots šeit. Pie paša akumulātora, un ja jau te nav sprieguma, tad, protams, viņš nebūs arī pie startera. Tātad starterī mēs vainu varam nemeklēt. Nē, uz paša akumulātora tad kritums nav. Tas ir viena mīnusa, otrs ir pie. Pie plūsa pēc iespējas tālākajā vietā. Nu, tagad, ja tu nospiedi. Tu nospiedi, ja? Uh-huh. Spriedumu krituma nav. Tātad pozitīvā puse ir kārtībā. Jā. Pozitīvo pusi liekam vienalga kur, jo tur viņa kārtībā. Šeit liekam te tālākā punktā. Spriegums. Kaut kāds ir, jā. Uh-huh. Ir, nu, tagad nospiedi. Aha, un spriegums nokrīt. Un spriegums nokrīt. Nu, skaidrs. Tā. Labi, ejam tagad tālāk. Tagad liekam, šitien nav. Liekam tagad šeit. Tagad mēs liekam šeit, pie šitā. Nu, tā viena meklīta, kāpēc nav spriegumu. Pagad, nav spriegumu. Kāpēc nav spriegumu? Tu biji, tu turēji nospiest. Jā, es biju nospiest. Tagad ir. Tā, labi, mēs tagad liekam šeit. Tagad spriegums ir un nospied. Un spriegums nokrīt. Tad šeit savienošās. Un spriegums nokrīt. Tā tad nav kontakta šeit. Šitam te ar klemmi. Akumulātora klemmi. Nu, ja mēs tā. Tad nav kontakta ar akumulātora klemmi. Viņš vismaz čiks uztaisīs. Vai es tā pamēģināšu? Nu, vai pamēģināt tā. Jā, ir. Jā. Nu, tu redzi, jā. Es jau visu, tad šitām te nav kontakta ar terminālu. Jā, notīra terminālu. Visticamāk. Vai šeit? Nu, šī klēma izskatās diezgan apsūbējusi. Tas varbūt arī ir iemesls. Redzi, tu mēs viens patīk paņem. Šeit nedomāju, ka šeit nav kontakta, bet arī šeit var notīra. Mēs paši. Jā, kā virsū. Nu, tad es to pogu varu nospiest. Jā, reiks iepadaģīt. Nē, jā, var. Var, jā. Jā, bet kāpēc viņš negriež? Negriež. Kāpēc negriež? Nelai spiežu. Gatavs? Jā. Nokrīt uz 11,6. Uz 11,5 nokrīt. Labi, tad... Jā. Uz 11... Jā, tad šeit vairs zuduma nav. Te pie klēmēm viskārtībā. Uz 11,3 no... Uz 11,4 nokrīt. Nu, mans maz. Varbūt viņam pamas? Varbūt tā pamēģinām? Varbūt, jā. Es domāju, ka jāpamēģina ir ar to tad piepīpētā, jā. Nu, es varu nospiest pogu. Varu nospiest tagad? Tas tā, startu var? Jā. Var, jā. Ja pastartuji, da?
Tas vispār nosprādzi. Nu, tagad nospiedām reiķi. Uz 11,5 nokrīt, mazāk jau nokrīt. Klikšķis bija, ja? Jā, jā. Jātīra arī šitai klemmē. Klemmē jātīra šitā klemmē. Tu varēsi vienlaicīgi to un arī vēl to. Start un šitais. Jā, jā. Yeah. Vēl no... Nu, ne, nu, vēl spēju paturi. 63 ampēri ņem. Skaidrs. 63 ampēri viņš ņem. Tā, es padošu startu. Tā, es padodu startu. 68 ampēri, patiešām. Un spriegums nenokrīt. Ek, 15. Viss normāli. Nu, un te ir 62 ampēri. Labi, es laidu ārā. Tu pirmais atlaidu. Nē, nu, ja iet varbūt tas kabrio, tiešām starteris bija. Nākošais solis būtu... Tā, tātad pie starteru masas viens šķups un otrs multimetra šķups. Pie motorā ieejošā vada pārbaudes stieņa. Akumulators atslēgs. Labi, tātad tas ir pie masas, multimetrs uz voltiem, un mēram uz motorā ieejošo vadu starta brīdī. Un tagad jānospiež būtu starts. Un mēs redzam, ka spriegums praktiski nekāds nav 0,7 volti. Var atlaist to startu. Varbūt relēju, tu domā? Jā, es domāju, relēju. Tad starteru motorā nav spriegums. Nenāk ārā no ievilcēja relēja. Nu. Tā, mēs apējam startera relēju, starteri relējam pienākošo plusa vadu, pievienojam pa taisno pie tā vada, kas aiziet uz starteru motoru. Un tagad es ieslēgšu pievienošu akumulātoru un būtu jāgriežās starteru motoru. Un tas arī notiek, starteru motoru griežās. Tātad starteru motors ir kārtībā. Un starterim nekādas pretestības nav, lai griestos. Ieslēgsim tagad. Tad jānoņem startera ievilcēja relējs, kurš pašreiz ir kadrā. Un visticamāk viņam jānotīra kontakti. Kā viņš teica, solenoids? Jā, ievilcēja solenoids. Viņam jānotīra visticamāk kontakti. Jāizjauc un jānotīra kontakti. Nu, tad vajadzētu uz podiņu nospiest. Uz podiņu, ok, es mēģināšu nospiest uz podiņu. Mēs tagad pārbaudam. Aha, pīkstēja. Tad viņš strādā? Tad viņa zem slodze? Tā, tu vari nospiest, ja? Es nevaru, ne, es tevi. Nevar, tā, kur ir tā podiņa? Es zaļā. Ā, redz, ka viņa ir, tā. O, nemaz nav tik viegli. Labi, mēģināsim šitā. Mums jāklausa. Viņa ir, re, kur viņa ir. Ai. Tā, labi, es piežu starta pogu. Un vienlaicīgi skatīsimies, vai multimetrs pīkst.
pīkst multimetrs, un tā tad ievilcē bet, relēs. Ir, bet baigā pretestība, jā, rāda baigā pretestība. Un tas nozīmē, ka viņš tas ielicē relēs ir sūdīgi, sūdīgi kontakti. Он что-то вот так, вот так вот и все. И больше-то нет. Мне кажется, вот это надо еще сдергивать. Кого? Вот это помнишь, снимали, когда ремень меняли. О, ура! Так.
Tā, te ir vēl viens tāds pats motorlaivas dzinējs ar tādu pašu starteri, cik var saprast. Līdz ar to arī tādu pašu solenoīdu. Un mēs paņemsim no šī motora solenoīdu un ieliksim mūsu bojātās, šķietami bojātās solenoīdu vietā. Šo te nomainīsim. Tad arī būs pilnīgi skaidrība, vai tiešām vainīgs ir solenoīds. Bet mums tā paķa viskaidrs, jo mēs visu pareizi kā mērījums izdarījām. Tā, jāpārbauda. Vēl vienīgais palika pārbaudīt, vai uz šī startera solenoīda vadības vada ir pareizais spriegums, plus vai mīnus, tajā brīdī, kas startē. To mēs vēl vienīgi nepārbaudījām. Un tagad noņemot to solenoīdu no otra motora, mēs pārbaudīsim to, vai uz šī saglabājas pareizais spriegums starta brīdī. Uz otra solenoīdu, uz tā, kas ir it kā vesels. No otra motora, it kā vesels. Uz to pārbaudīsim. Motoru, viskas ir pievienas motoram, padodā masu, pataisnā no... Nē, no, a savādāk viņi tad šitos neiet uz augšu, ja šitas nestrādātu vārdu. Nu, vēl tomēr jāpārbaudā, vai pietiekoši. Tā, mērīsim spriegumu starta brīdī uz solenoīda vadības vada, uz mazā vadiņa, kas pienāk solenoīda. Tātad jānospiež ir starta poga, un jāskatās, ko rāda multimetrs. Starta poga nospiežam, šitas nostrādā, un... Multimetrs mums rāda 10,6 volti uz vadības vada. Klau, alfētā viņam augstāks. Tā. Labi, tātad viņš mums rādīja 10,6 volti. Nu, ir kā pietiekoši. Bet... Tā, tagad mēs mēģināsim nomērīt uz solenoidam pienākošā plusa vada. Okay. Un bez slodzes ir 14 volti. Un tagad nospiežot starta pogu, būtu nevajadzētu, jāskatās, ko tad rādīs. 14 vienalga paliek. Vēl var nospiest? Es nospiedu to. Tu tur, ja? 12,3, un tas ir normāli. Ok, tad uz pienākošā ir. Un tagad mēs mērīsim uz vada, kas iet no solenoīdu uz motoru, uz starteru motoru. Tā, pieliekam šeit, ja. 0, un tagad, kad nospiedīs startu, parādās 0,7 volti. 0,7 volti aiziet uz starteru motoru, kas, protams, ir nepietiekoši. Tas tāpēc, ka viņš nav aiztaisījis. Jā, nu, var izslēgt. Šitas ir nav taisīts, nav aiztaisījis. 11. Tad uz vadības... Tu nospied, tur, ja? 10,8 ir uz vadības vada, tā kad ir nospiesta starta pozīcija. Tā, mērīsim masu, kādiem masa starteriem starta brīdī. Viens stausts pie akumulātora negatīvā termināla, otrs stausts pie startera korpusa. Pie startera korpusa. Nu, viņam jābūt? Jā, viens pie startera korpusa. Un skatīsimies starta brīdī. Vai parādās volti kaut kādi šeit? Nu, čo? Nē, neparādās nekādi volti, mēs kā masī kā ir laba. Vēl vienreiz? Nospiešam start. Nekādi volti neparādās. Tad masa it kā ir laba. Tā. Otram, citam motoram spriegumu uz startera vadības vada starta brīdī. Tā, liekam pie korpusa. Būs cik rāda? Nu, nebūs nekas, protams, tagad. Startējam. Paģer žaķinā. Paģer žaķinā. 10. 10. Man gaismas spīdē. Es šorās morgu. Pagā. Smirt jau. Ja? Vai, nu. 10,5. Nē, nu tur nevajadzētu nekam spīdē. Viņš jau ir slodzi griežas tur. Tas pats. Tas pats, kas tur. Jā, tad ir kārtība.
Ja ir tas pats, kas tur, tad startera vadībai šim te motoram nav vainas, tad Solenovics visvairāk ir, visticamāk ir vainīgs šim motoram, kurus tad filmēja. Jo otram motoram ir tāds pats spriegums starta brīdī uz startera vadības vada, tāds pats spriegums. Tā, kāpēc es šo filmēju? Filmēju pašreiz tāpēc. Lai pateiktu, ka nav izslēgts, ka tomēr vaina varētu būt arī solenoīda masā. Solenoīda masa savienojumam ar starteru korpusu, jo redz, kā ir apkarodējušas skrūves, kā viņas ir apkarodējušas. Un tas ir vienīgais, kas savieno solenoīda korpusu ar starteru korpusu. Tā kā nav izslēgts arī tas, ka masas dēļ nav pietiekošs spriegums neveidojas solenoīdā un līdz ar to netiek. Nenotiek pietiekoša kontaktu savienošana un pietiekoša bendiks izbīdīšana, ka nenotiek pietiekoša. Kaut arī bendiks it kā mums strādā, pilda savu funkciju pašreiz. Bet kontaktiem varbūt nepietiekoša spēka pietiekoši saslēgties. Nav izslēgts arī tāds variants. Tā, ko mēs te pašreiz darām? Pašreiz mēs mērām spriegumu un pievienojam vadus pārbaudām solenoīdu. Padosim uz solenoīdu spriegumu un paskatīsimies, kas notiek. Viņš strādā ļoti vāji. Starta brīdī mēram starp solenoīda korpusu, kam ir pārbaudīta laba masa, un starp startera korpusu, kam arī ir pārbaudīta laba masa. Starta brīdī mēram vai neparādās šeit volti nekādi. K-
kas liecinātu, ka ir slikta masa starp solenoīdu un startera korpusu. Un starta brīdī neparādās te nekādi volti. Tas nozīmē, ka masa ir laba. Viņš ir pamatīgi silts. Pamatīgi silts ir solenoīds.